Būvniecība sadārdzinājusies, nepietiek būvstrādnieku, ieilgusi defektu novēršana un nesen konstatēts pelējums jaunbūves pagrabstāvā. Izpildes termiņš pārcels no šā gada beigām uz 2025. Gada martu. Jaunā Stradiņu slimnīcas valde un padome Saeimas komisijai prezentēja iespējamos scenārijus. Tomēr visi paredz finansējuma zaudējumu. Pabeigt paredzēto būvniecību šogad vairs nevar paspēt. Kāds ir jūsu skatījums? Nu, apgūt līdz gada beigām, tad jums ne tikai Nobela prēmija iedos, bet vēl kaut ko. Tad līdz gada beigām, ko mēs prognozējām, un arī tas ir izejot arī no būvnieka sniegtā, teiksim, darba izpildes plāna līdz gada beigām, iespējams, ka mēs varam neapgūt 23,3 miljonus eiro finansējumu. Viņš iet kā zaudējums, ja viņš pāriet uz nākt, ja tas tiek norakstīts. Viņš tiek norakstīts, mēs viņu neapgūstam. Un pieminot 23,3 miljonus eiro, sako piebildes. Vēl tiek gaidīts būvnieka novembra darbu izpildes akts. Tad varēs zināt precīzi summu, ko piedzīt zaudējumu sekšanai. Pie šiem 23 miljoniem vēl jāpieskaita valsts un slimnīcas līdzfinansējums. Veicot dažādas teiksim, aktivitātes un spērot nepieciešamos soļus, mums ir izdevies šo neapgūto apjomu samazināt. No 70 uz aptuveni 40, ja? Kopējais, jā, ja mēs runājam par Eiropas Savienības Latvijas finansējumu slimnīcas finansējumu. Zaudējumus no 70 uz 40 miljoniem eiro izdevies samazināt, mudinot darbu veicēju darīt vairāk. Tagad piesaistīts arī jauns būvuzrauks un sarunās starp pusēm piedalās būveksperts. 5 miljonus no Eiropas finansējuma izdevies pārbīdīt bērnu slimnīcas psihiatrijas nodaļas būvēšanai. Tas ir tāpēc, ka bērnu slimnīcas projekts jau ir pabeigšanas posmā un ir izdevumi, par ko faktiski šo te nu, refinansēt. Bet šis ir pēdējais gads un līdz lai varētu saņemt Eiropas finansējumu šajā plānošanas periodā, darbiem jābūt izdarītiem līdz šī gada beigām. Bet kas notiks nākamgad? Izvirzīta 4 iespējamie scenāriji. Turpināt līguma saistības ar CIA Vēlve, slēgt papildu vienošanos, izbeigt saistības un piesaistīt jaunu ģenerālu uzņēmumu un pat izbeigt būvniecības līgumu ģenerālu uzņēmēju lomu, uzņemoties slimnīcai, slēdzot līgumus ar uzņēmējiem par konkrētiem darbiem. Tas gan esot kā pēdējais variants. Dāvids Frenefelds, Ingus Graudiņš, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.